Raidījumu T40 piedāvā Krona autoapstrādes programma numur 1 Latvijā. Krona.lv un atbalsta bārs, restorāns, garāža. Cilvēcīgi tehniskais raidījums T40. Balča. Limbažnieks. Labs menedžeris, atvērts un pozitīvs cilvēks, patīk lauka tehnika, interesē viss, ko var no dzīves uzzināt, patīk kāzas un citi tehniski pasākumi. Cīrulis, sabilnieks, režisors, aktieris, dzejnieks. No tehnikas nemaz tik daudz nesaprot. Grib nolikt auto vadītāju tiesības. Kalvis, labs cilvēks. Aktieris. Profesionāls viesmīlis. Patīk tehniskas lietas. Kaut ko arī no tā saprot. Satiksiet uz ielas, droši ejiet klāt. Parunājieties. Renda. Laimīga labradora kundze. Kož pēc komandas. Bet vispār ļoti draudzīga. Prieks iepazīties ar visiem un visur. Labdien, esiet sveicināti raidījumā T40. Šodien redzēsiet, kā mēs aizkļuvām līdz Bulgārijai un kāds cilvēks pa ceļam satikām. Vēl būs Sižets no Ikšķiles, par ko jau papais runāja iepriekšējā sērijā par laivām, par vikinga kuģi un tām lietām, kas tur notiek Ikšķilē uz Daugavas. Un vēl pavisam svaigu satikām džungļu zvaigzni jeb meiteni Almu no Ķekavas, kas ir noskrējusi, un ne tikai noskrējusi, bet uzvarējusi džungļu maratonu Brazīlijā. 250 km noskrienot 7 dienās visātrāk par visiem citiem. Skatāmies kopā! Pabrauksim garām Bratislavai kalvu, pēc tam dosimies Budapeštas virzienā. Budapešti ir jau Ungārijas galvaspilsēta. Un pēc tam tad Serbija, cauri Serbijai, un tad jau esam iekšā Bulgārijā. Vajadzētu saprast, cik tālu mēs esam. Man liekas, ka... Reku, mēs esam šeit. Dodamies tur. Uzticēšos tev šajā jautājumā. Lūdzu izdomā, kur lēsim gāzi. Es domāju, vajadzētu pārbaudīt Slovākijā, kā tā gāze ir. Bet neesam lējuši. Ceļa augšā neceļ kā ir. Loģiski neesam lējuši. Šito jau braucam tu pie vienu. Vienkārši katrā valstī varētu pamēģināt to gāzi, kā tas viss sanāk un kā nesanāk. Jā, uz bāciņa, bāciņa. Braucot iekšā, mums jārēķinās ar 12 eiro. Slovākijā arī bija izrādās, Slovensku, если ехать, то 10 надо платить, да? Да. Bet tiešām izskrējām cauri viņai un neko nesamaksāja. Mazliet. Muļķīgi. Būtu zinājuši, droši vien arī pārkāpt. Atpakaļ ceļā paņemsim divus. Jā. Otrais oktobrs var gulēt zālītē. Ungārijā! Labais! Mēs esam Ungārijas vidū. Iebraukšu pie McDonald's, ķeram Wi-Fi. Lai es pacielu kājas mazliet augšā, lai mazliet samainās astrīdzītu vietā. Mēs bijām iebraukšu vienā tankā pirms tam. Es bračkus uzreiz saku, piektais Samsungs balts, negrib paņemt bračku. Pitā. Diezgan viegli, laikam, par to tirzniecību no rokas attiecās. Bet mēs, protams, steidzāmies, jāpiebrauc būs kaut kad jāparunājas ar džekiem. Kā tā iet tirzniecība, ko tirgo? Varbūt pašiem kaut kas jānāk. Un šī ir tā vieta, kur var kļūt par miljonāriem, jo
Reāli šeit tās naudas vienības ir vienkārši uzreiz sotociņš vienkārši tā, nu, par free kartupeļiem uzreiz sotociņš jāsamaksā, tā kā, nu, gaidam, kas būs tālāk. Tā jā, droši, ka baigi garšīgie tie free būs, ne? Izskatās pa sota. Papaigulēt nolikuši, ops ir alalā, Serbijā iebraukuši, ops ir alalā. Papaigulēt nolikuši, ops ir alalā. Forša meitene no Belgrades, viņa parādīja mums savu mašīnu, mēs apskatījāmies, bet, nu, ne, bijām pieklājīgi, nelīdām iekšā. Parunājām mazliet ar viņu, viņa izstāstīja, kas notika Belgradā, bet labākā ballīte esot Splovs. Laikam uz plostiem kaut kas tur notiekās tāds, un esot baigi interesantā vieta. Tāds sajūt, ka es aptuveni kaut kāds gads 20 apakaļ protokols tāds, nu, kāds printē par es daudz viņam stāvēju priekšā, viņš teica, ka rakstīt šo protokolu, jo es esat ļoti nepareiz darījis, ka apgriezies un braucis pretē, nu, visām trijām joslām pretī, un pēc ka baigi traki, un tā es saku, nu jā, mēs vispār braucam filmēt pasākumu, kraunumu un ko, un es jums lūdzu parādīšu, kas man mašīnā ir, un aizgāju paņēmu uz mašīnā apzīties, kas ir, kas nav. Un es viņu jau atnācu, saka, tas ir Antika Rozija un vēl kaut kas. Dzielēs viņiem mašīni, viens tad gribēja jau, nu, tā kā baigo palielo, tikt pie lielās apkopes. Es teicu, nu, kad, nu, es viņiem varu to iedot šo balonī, to 40. Nu, un tad tas no aizmugurs saka, o, jā, baigi labs baloniņš, un tā viņi visi trīs priecīgi aizbrauk no balonī. Un tā kā piedzīvējums diezgan veiksmīgs un labi, ka mums bija no Krauna parauga dotie līdz T40, kad varēja viedot un veiksmīgi sarunāt ar viņiem. Nu, tāda ir Bulgārijas policija. Bet īstenībā puiši bija diezgan iedzīgi. Un, nu, normāli, nu beidzās saruna, diezgan iedzīgi, draugi. Gaidam. Gaidam aizstādē. Gaidam aizstādē, jā. Ikšķile. Vieta, kur ir uzcelta pirmā mūra ēka Baltijā. Kādreiz svarīgs tirdzniecības ceļa posms. Kādreiz Daugava bija tirdzniecības ceļš līdz pat Krievijai. Aprunāsimies, kā tad ar laivošanu Ikšķilē ir šodien. Satiksim vienu cilvēku, viņš parādīs laivas, pastāstīs, kas tad notiek šeit. Gids, Patrika Mārs. Jā. Tu esi Ikšķils galvenais laivotājs. Jā, tā cilvēki saka, ka es esmu galvenais laivnieks, kurš vedā visus turpu šurpu atpakaļ uz priekšu un pāri un līdz vidumu un citreiz arī kaut kur tālāk. Un šogad bija 8. sezona, kā mēs jau šeit esam, un
daram un priecējam cilvēkus ar savu klātbūtni. Mēs tā ceram, ka priecēja. Es skatās, te pie Gersienām salikti ir muzeja eksponāti, tā vismaz izskatās. Te ir arī kaut kāds tā kā tehnikas muzejs? Jā, mēs veidojam tādas, nu varētu tā teikt, ka ekspozīcija arī, un ir arī nopietnāki plāni veidot nāves salas tāda ekspozīcija muzejiņa. Ir tāda atraktīvā ekspozīcija, kur var redzēt tātad ierakumu daļu gan vācu, gan krievu, kurā pusē bija arī latvieši. Kādi viņiem bija ieroči, kādi viņiem bija munīcija, ja? Nu, būs tur savu odziņu, būs interesanti, es domāju. Un tāpēc tam, kad cilvēki apskatīs šo te ekspozīciju, tā doma, ka tālāk var sēsties uz kuģi, uz lielaivu, atkarībā no tā, cik daudz cilvēki būs, un mēs varam aizvest līdz nāvesaliem arī parādīt tur dabā. Dabā jā. Jā, nu šogad mums tādi divi lieli projekti pabeidzās. Mēs pilnīgi rekonstruējām vienu, nevis rekonstruējām, bet no jauna uzbūvējām pilnīgi vikinga kuģi Ikšķili, kas ir veltīts tātad Ikšķilis 830 gadu jubilēji. Kuģis tātad saucās XQ, tātad Ikšķilis vecais nosaukums ir 9,5 metri garš, 2,20 ir plats, pilnībā no ozola. Un tātad viņš var, mēs redzam vairogu palikušie, tātad kuģis pat reizēl ir tajā pusē, to var droši paņemt vienu. Kuģis ir tajā pusē Daugava vai vienkārši iedzīt strīcī, lai viņš ir tādā pusceļa stāvoklī, jā, jo viņš ir... Celsiet ārā. Viņš ir jāceļ ārā, viņš ir jāsāl uz ziemu. Jā. Uz trīs kāju taisa, ne? Šis te aparāts palielina 110 reizes. Jā. 110 reizes? Mēs viņu arī vasarā izmantojam kā tādu papildu darbu līdzekli, kad klienti ir izbraukuši laivu vai kāds ar ūdens mots, tad mēs varam momentāli paskatīties, ko viņi dara uz tā ko klājā. Ko viņi dara, jā, un kā viņiem sokās. Tad... Kura tad no tām salām tā ir? Tad nāves sala, viņa ir, tad, ja tu skaties šeit te pa kreisi, re, kur iet tā kā iekšā līcis tāds, jā. Ja? Un no otras puses aptek Daugava riņķī, viņa patreiz ir tiešām sala, kādreiz viņa bija pussala, tagad viņa ir patiešām sala. Tikai tad tā baigi tā vēsturiski tā vieta sanāk, uz pa labi ir nāves sala, pa kreisi ir Mēnards sala. Jā, tu pa vidu tā kā nākotnes pa vidu mēs sakam, jā, kur ir mīlestības sala, jā. Tā ir mīlestības sala. Jā, tā ir mīlestības. Tur izbrauc bučoties? Arī. Arī. Jautrāk. Premium Wash & Wax – ekoloģiski tīrs mazgāšanas līdzeklis ar vasku. Šampūnā esošais vasks pātrina virsbūs nožūšanu, radot spīduma efektu. Crown – uztur, sargā, saglabā. Solution T30 – ātras iedarbības smērviela, atvieglo detaļu un citu sarūsējušu savienojumu demontāžu, rada mitrumu izturīgu aizsargkārtu, aizsargā no aizsalšanas. Crown – uztur, sargā, saglabā. Active Potence Stain Remover – universāls līdzeklis velūra ādas, plastmasas un auduma virsmām. Ideāli piemērots automašīnas salonu un mājas mēbeļu tīrīšanai. Crown – uztur, sargā, saglabā. Nē, ar mums tas nenotiks. Autoapstrādes programma numur 1 Latvijā. Crown – uztur, sargā, saglabā.
Te ir laivas, te ir arī ūdens moči, kas pavisam šitādi nepieliks pie sienas. Šitādi pie sienas nepieliks, jā, bet te var redzēt mūsu laivu no mums ikdienu, jā, kad tie cilvēki, kas atnāk, paņem pabraukties, viņi ļoti bieži kaut kur ieskrīm, kaut ko saplēšam. Un tad jums vajag slīpēt, jā, pulēt. Jā, mēs tiek gelku, tu atjaunojam, taisam, pamazām, to ziemu piečibinam. Un cik tas šis ir spēcīgs aparāts? Šitais nav baigi ņiprais, bet priekš nomas viņš ir pilnīgi normāls, viņš ir 135 zirgspēka. Principā tā starpība ir starp 250 un 135 ir pusotru sekundu līdz 100 uzreiz starpība. Aha. Ja tu esi atnācis pamēģināt pabraukt, tad jau pietiek. Tur nevis nejūtīs tev. Nejūt to starpību. Un cik tad liela litrāža, cik liela ir 135 ir? Šitam ir 1,5. Aha. 1,5. Pusotru litru. Šitās te laivas arī jums var iznomāt? Jā, šitās te laivas ar kajaki, beach kajaki mums ir arī nopirkām šogad. Šito te ar burām, šo to var drusciņu pabraukties, šitās maziņās. To zeltinā, jā. Jā, rukamies šitien te viens listers, tas ir 74. Gada kuģa dzinējs. Vajag interesanti bija tas, ka izrādījās, ka Andrijam pat 74. Gada modelim pilnīgi visas detaļas ir pieejamas. Var pasūtīt? Jā, pilnīgi viss ir nopērkams. Es aizsūtīju vienu īsu vēstulīti internetā, man uzreiz atsūtīju rezervas daļu katalogu. Viss, pilnīgi, ko tev vajag, viss ir pieejams un pat ļoti tādas sakarīgas cenas ir. Bet vai ir gadījies kādreiz, ka nokrīt motors laivai braucot? Esmu dzirdējis tādu stāstu. Man tieši šādam te pašam zinējam, uz otras laivas, kas stāv nevis nokrita motors, bet izticēja visu eļļā ar braucot. No vibrācijas atnāca trubiņu vaļā, viss izticēja, es domāju, ka viņš būs beigts, ka jāmet ārā. Bet viņš ir tā uzbūvēts, es saku, trešās klases, ka viņam ir tad tie virzuļi, viņam neļauj. Viņš virzuļi uzkars ātrāk, un viņš apstājās, un nekas nešāles aprāvās, neko, pielē eļu un malc akal. Kas tad šitas pa motoru? Šis tāds liels iespaidīgs izskatās. Šitie te mums ir savā laikā viens tāds censons ieved viņus no Šveicas armijas. Tā izskatās, jo tā zaļā krāsa. Tad šitie te motori mēs izmantojam viņus uz tā lielā plosta, ko mēs braukām pievest vietīgā. Un šitais ir rezervas motors, viens stāv virsū, un šitais ir rezervas, ja nu gadījumā kaut kas noteikti. Bet šitais ir divtakters. Jā, nu tas ir, tas nozīmē, ko tas nozīmē divtakters? Nu ir čettakta motori, divtakta motori. Vislielākā atšķirība tāda, ka tev eļi jālē benzīnā klāt, nevis atsevišķi. Nā, divtaktnieki. Jā. Jā. Nu kā tad... domā, ka šitais tāds ir? Nu tā izskatās pēc kaut kādas bumbas. Kur kaut kas ir spridzināms vai kaut kāda boja? Tā arī ir dziļuma bumba. Dziļuma bumba, jā, tas ir? Jā, tā ir īstākā dziļuma bumba. No pirmā, otrā pasaules kara. Es pat nezinu, no kur tam nav īpaši liels nozīmes, jo viņas neko neašķirās. Tā ir nāvesels ekspozīcija, jo izrādās, ka vācieši tās bumbas laida pa Daugavu, lai uzspridzinātu to esošo kainīgu tiltu, kurš savā laikā tur bija tāds maziņš. Tieši pie nāvesels. Jā. Te ir velosipēdi mazākiem cilvēciņiem. Te esi ir taviem bērniem? Nē, man ir bērni lieli, jā. Man ir vecākam bērnam 22 gadi, jaunākam 18, nu pat palika. Bet starp citu, šo te velosipēdi, tie paši mani bērni ar brīvo brīdiņu ir atjaunojuši, jā. Viņš arī bija tāds, tātad no tirdziņa kaut kas bija pamets, viņa nomirta, viņa paņēma izjauca, nosmilšoja, nokrāsoja. Tad tās lietas mantojās, tā atjaunošana, es baigi ceru, es baigi ceru. Tu gribi, lai tā ir? Jā, es gribu, lai tā ir. Nu, izskatās uz to pusvalkā. Uz to pusvalkā. Un kad tad jums sākās tā ūdens moču sezona, kad jūs sākat aktīvi darboties te Daugavas ūdeņos? Principā visu publicējam un arī parasti arī apmēram daudz maz sanāk no 1. Maija līdz 31. septembrim aktīvi. Nu, no tādām kuriozākām lietām var pastāstīt, kad savā laikā viens otrs tad īrnieks ir uzbraucis ar ūdens moci augšā pa betonu, tad to slīpa līdz augšā, kad nobraucis slējā. Ani viņš domā, ka vienkārši tā jāpumā parkojās. Jā, nē, nu, protams, tas viņam izmaksāja dārgi, un šogad bija arī viens, kad viens nopirka akmeni pa 500 eiro, jā, nu, bet, nu, viņš ļoti labi apzinājās, kad viņš ir to izdarījis, nu, neatļautu lietu, un, jā, tiešām cepuri nost, jo parasti cilvēki saka, mēs neko nezinām. Nekā negad. Tas nebija es. Tas nebija es. Jā, tā jau bija, jā. Māri, kāpēc tu to visu dari? Kāpēc tev tās laivas, tie ūdens moči, riteņi? Kas šī vieta?
Es arī esmu ilgi domājis par to un esmu nonācis pie tādas loģiskas tādas atbildes, ja man ne, jūs neesat pirmie, kas to prasa. Es pateikšu ļoti vienkārši. Cilvēkam iestājās tāda stadija, kad viņš saprot, ka tomēr ir kaut kāda misija. Dzīves misija? Ja. Un tad tu tā jūti? Es to uztveru tā. Es nezinu, kā to savādāk izskaidrot. Es tomēr mēģinu kaut ko izdomāt, padarīt to mūsu pilsētu, mūsu Latviju drusciņu skaistāku. Skaisti. Labi, Māri, paldies tev! Prieks bija sapnīgi. Vēlies sev jaunu televizoru? Tad tev jāatsūt mums savs interesantais video uz e-pasta adresi t40@kron.lv vai raidījumu T40 Facebook lapā. Televizors būs tavs, ja līdz 27. decembrim būs saņēmis visvairāk laikus mūsu Facebook lapā T40. Raidījumu T40 piedāvā Kron, autoapstrādes programma numur 1 Latvijā. Kron.lv un atbalsta bārs, restorāns, garāža. Es zinu, ka tev sauc Alma, ka tu esi uzvarējusi džungļu maratonu. Jā. Un tas ir pavisam nesen noticis. Esmu spies iziet publiski šobrīd visu, kur... Jā. Ja tu svinējis to džungļu maratonu, kopumā cik tad tev sadāca noskrīt tos kilometrus? Kopumā oficiāli 254 laikam. Un cik dienās bija? 7 dienās. 7 dienās? Jā. Un tu cenā kaut kādi nepilni 40 par katru dienu? Jā. Maratons katru dienu? Jā, bet katru dienu bija savs posms tā, ka dažādas tās distances. Tur step 23 un 108. Kāpēc tu to darīji? Tā vienkārši for fun. For fun? Un kā tev tā ideja ienāca prātā? Es uzturos vienu rakstam, ka ir lūk tāds skrējiens pa džungļiem, 7 dienas, ka visi neslīdzi. Tur ir maz dalībnieki. Un toreiz vēl nedomāju viņu skriet, bet tā doma bija. Un tāds... Visu neslīdzi? Jā. Tas nozīmē, ka kas ir viss telti neslīdzi vai ko? Guļamtīkls. Tur ir bija guļamtīkla laineris. Tāds sedziņa. Drēbes dienai. Pārtiku arī veselē nedēļā var ielikt tajā somā un arī drēbes. Jā. Parādi somu tiešām tā ir tāda. Normāli. Drīkst pataustīšu? Pataustis. Nu nevar būt, ka te var... Tas arī tik daudz arī bija iekšā. Jā. Uz nedēļu. Nē, nu vairāk bija. Nedēļas sākumā viņa bija pirmā. Tad droši vien, ka nosvēra, cik viņa svēra? 10-11 kilogramus. Es nozīmēju, ka tu katru dienu pa kilogramam apēri. Nē, mazāk. Mazāk. Es veicināju, ka pusi kilogramu. Nu, tad tu vari taisīt pamācību, kā izdzīvot nedēļu, sportojot un visu nesot sev līdzi. Jā. Jā, tad nebija. Kā krāmet soma. Tas ēdamo, taču nevar parasti vienkārši ēdamo paņemt līdzi. Viņš ļoti daudz svērt un daudz vietas atņemt. Man bija tāda speciālā pārtika, kur ir... Viņas attaisa, nu kaut kādos... Koncentrēta tāda tā kā? Jā, nu kaut kādos 150 gramos, tur ir 800 kilokalorijas. Jā, tur koncentrēts tā kā. Bet nu tādi jau visu laiku nevarēs tur. Nu man vēl bija tur tā sporta pārtika, tur enerģijas batoniņu un tādas lietas, bet... Jā, nekāda tāda sakarīga. Nē, jā. Sapcīt, kurā valstī tas notika? Brazīlijā. Brazīlijā, lai skriet pa džungļiem, ir vajadzīga sava aptiecīna līdzi. Kas tev bija līdzi un ko tu gatavojoties skrējienam, braucienam, ko tu darīji, ko tu potēji sev kāds potes? Jā, gatavojoties man vajadzēja dzeltnāt ruģu poti. Principā Brazīlijas ziemeņos ir malārija, bet tieši tajā reģionā nav. Tā kā pret malāriju tu nevar potēties, bet var lietot zāles, kurām ir blakus efekti. Tas ir diezgan
Jā, nu forši tu aizbrauc uz traupiem skriet. Jā. Tev domā, ka karstums būs vēl, ja tu lieto tos medikamentus, tad tu... Nu jā, sajūtas nav labi. Jā, bija jādarbs līdzi, jā. Tā kā šnības, ja no ārstiem kaut ko vajadzētu. Viņa arī tā kā... Savējā sadats ir, ja duriet man, reku man savu šito atzētu, lai, nu, izvērītu infekciju riski kaut kādā. Nē, lai viņiem nebūtu miljonu sadats. Jā, lai to. Tev ir savai adata un viss? Jā, vairāks. Skriešana, adatas, labi, jā. Jā, nē, viņi izsūtas tā kā to tūlismu šķitrinu. Es sapratu, jā. Sportiskās tādas specifiskās lietas, jā. Kāds ir nākošais mērķis? Viens kalnas skrējiens. Kalnas skrējiens. Jā. Ko tas nozīmē? Kura valsts ir, cik kilometri? Jā, tas būs nākamgad augustā, apkārt Monblanam. Tas ir pa trim valstīm – Francija, Šveica, Itālija. 168 km. Paldies tev! Lai tev veicas! Un tad nākošu gadu sazinamies atkal! Jā! Tas arī šajā raidījumā viss. Nākamajā sērijā mēs izbaudīsim Bulgārijas cilvēku viesmīlību, apskatīsim ļoti labi atrestaurētu žigulīti un būs vēl viens jauns projekts, kas notiks tepat Latvijā raidījumu T40 ietvaros, bet par to tad nākamajā raidījumā. Ātā! Jo saule sāk spīdēt sādāk, es iesauļošu bārdu. Paldies! Paldies! Starp citu, kādreiz cara laikā bija, kad Krievijā bija, bija izstrādāts kaut kāds nu, standarts bez mazākā. Versts attālumā bija jābūt krogam. Tas ir tas attālums, kad dzirgs nogurst laikā, lai viņi var atpūstināt un padzirdēt. Vai samainīt, var? Vai samainīt, jā. Četri piri ceļošām uz Bulgāriju.